Pēters, man ir ļoti priecīgas ziņas jums. Es šorīt runāju ar Johnson ģimeni. Viņi mūs adaptēs. Skatās, ka viņi to ļoti gribētu, jā? Kas ir mamma? Viņa zina? Tas, ka viņas māte ir cietumā, nenozīmē, ka viņai nekas nav jā. Anastasija! Hello, mami. Hello, sweetie. Welcome to Latvia. We'll spend 3 weeks with you there. And then we'll all come back here. Tu gribēji man aizsūtīt uz Ameriku un nepateici, ka mamma mums ir meklējusi. Es taču to nekādu nepiedošu, nekādu! Ko tu te dari? Mamma grib atgūt tiesības mums. Viņa ir darbs, dzīvoklis. Viņa ir gatava sākt jaunu dzīvi. Kroši, tu kāds nāk, ja? Tu tev jāpazūt pa logu. Saprat? Tur bija mamma un kaut kādi cilvēki. Viens onkuls man dedzināja kāju. Es tikai atceros, ka es kliedzu. Es nebija nekāds onkuls, tas bija tavs tēvs. Pasu! Tava mamma. Viņa vienkārši sajauz to galvu un pazūd. Es esmu tavā pusē. Meite. Jūs zinu, ka taisies nebraukt uz Ameriku? Mēs mammai nekad neesam interesējušas. Amerikāņi tu pagāti. Tu viņus noslēdz galvenais, jā? Tā pēc pilnas programmas. Klausies. Negribu nopelnīt? Kas jādara? Honest, no kurienes tu šito izrūk? Ejam svinēt! You know what? Okay, honey, we don't do that here, okay? Man ir 13 gadu, un tie lenti neko nevar izdarīt. Hello, take me to America! Ha, ha, ha.